Operācija tikai skaidrā. Otrā epizode – kā valsts atviegloja nodokļu maksāšanu. 2022. Gada oktobrī, tātad aptuveni pirms pusotra gada, Latvijas Finanšu ministrija nāca klajā ar pacilājošu vēsti, ka turpmāk mazajiem uzņēmējiem būs pieejams īpašs saimnieciskās darbības ieņēmumu konts, kas viņiem atvieglos ikdienu. Sistēma palaista un ceļu vārdus tai teica arī tobrīdējais finanšu ministrs Jānis Reiers, norādot, ka nu pašnodarbinātie ērti un efektīvi varēs veikt nodokļu norēķinus, bet viņa padomnieks mūziķis Guntars Račs to sauca pat par ļoti gaidītu notikumu. Lūk viņa citāts. Zinu, ka šī konta ieviešanu gaida arī daudzi radošajās industrijās strādājošie, kam šāda veida ieņēmumi nav regulāri, tāpēc tiem nav izdevīgi dibināt uzņēmumus vai algot grāmatvežus. Ērtāk un vieglāk, un lai cilvēki maksātu nodokļus, tas esot svarīgi. Jā, es noteikti tam apgalvojumu piekritīšu. Es 19 gadus strādāju grāmatvedībā, gan kā grāmatvedība, gan kā konsultants nodokļu jautājumos, un varu apgalvot viennozīmīgi, ja cilvēks atnāk un viņš izprot šo nodokļu sistēmu, un tā nodokļu sistēma ir vienkārša, un aprēķins ir vienkāršs. Viņš noteikti samaksā un guļ mierīgi un nesatraucās, ka viņam varētu valstiņam dienas teikt kontroli vai piezvanīt vai kaut ko pajautāt. Un redz, ir valsts parūpējusies, un visi gaidīja un radošās industrijas pārstāvi. Bet kas sanācis? Sanācis, ka šobrīd šo īpašo kontu pēc vidu datiem līdz 28. februārim lieto tikai aptuveni 230 cilvēki, jeb pret 10 000 pašnodarbināto personu. Ļoti, ļoti maz. Radot jautājumu, kāpēc? Kāpēc ieviesa, kāpēc nelieto? Ērti vai neērti? Un pirmkārt īsumā izskaidrojam, kā īsti strādā šāds konts, un tiešām nekā sarežģīta. Proti, ja cilvēks, piemēram, ir privāts skolotājs vai līdzās darbam piedāvā šādu pakalpojumu, viņš pirmkārt valsts ieņēmumu dienestā reģistrējas kā saimnieciskās darbības veicējs, otrkārt izvēlas mikro uzņēmuma nodokļa maksāšanas režīmu un treškārt atver bankā šo saimnieciskās darbības ienākumu kontu. Un faktiski viss. Tālāk par privātstundām saņemto naudu ieskaita šajā kontā pats vai arī lūdz to izdarīt klientiem. Ja viņam mobilajā telefonā ir posta terminālis, klients uzreiz var veikt šo maksājumu ar norēķinu karti līdzīgi kā veikalā. Tālāk pašam neko nedarot, banka no katras šīs ienākošās naudas automātiski novalk nost nodokļu daļu – 25%. Savukārt pārējo naudu privāts skolotājs var lietot pēc saviem ieskatiem un, kā saka, gulēt mierīgi – visi nodokļi samaksāti. 20% no šī nodokļa aiziet kā iedzīvotāju ienākumu nodokļa daļa, bet 80% jeb absolūti lielākā daļa sociālajām iemaksām, jeb viņa paša sociālajai apdrošināšanai, veselībai un vecuma pensijai. Izklausās labi, un banka visu izdara pati. Iepratīm sistēmai, ka viss ir jāuzskaita un jāsarīķina pašam, un reizi ceturksnī jāiesniedz atskaita vid un vēl pašam jānomaksā nodokļa daļa. Un ir ērtāk? Ir. Bet, lai arī valsts tā bija iecerējusi, lielākā daļa no Latvijas komercbankām, kam šāds tad pakalpojums būtu bijis jānodrošina, sareiķināja, nav vērts tam tērēt resursus. Proti šobrīd šī konta sistēma sanāk piemērota tikai šaurai pašnodarbināto grupai, mikro uzņēmuma nodokļu maksātājiem, kuru biznesā principā nav izdevumu daļas. Nav jāpērk izeja materiāli, nav jāīrē telpas vai jāpērk degvielu. Un kādu šobrīd oficiāli ir tikai aptuveni 9 000. Svetbank šādam īpašam kontam teica nē. Pirmkārt, nav īsti pieprasījuma no klientu puses tādu ieviest. Ja? No šādu klientu potenciāli ir daži tūkstoši cilvēki, kas, protams, uz banku, kurai praktiski gan miljons klientu, nu, lielā mērā neietekmē neko. Otra lieta, tas, protams, ir izmaksas IT izstrādes pusē, un izmaksas, domāju, ne tikai naudas izmaksas, bet arī laika izmaksas. Piemēram, no lielām bankām, ja, nezinu, Svetbank mobila aplikācija uzreiz nozīmē ietekmi vismaz 600 000 klientu. Ja? Izveidot sabiedriskās darbības ieņēmumu kontu varbūt 3 000 cilvēku, nu, tas neatsver to laiku un naudu ieguldīto, kas ir nepieciešams klienta ērtībai. Arī Citadele nē. Ja mēs ieguldām nosacīt tur 100 vai 200 000 sistēmas izveidēs, īpašā produkta izveidē, tad mums jau tas kaut kādā veidā caur komisijām un procentu ieņēmumiem būtu jāatpelnī. Ja? Un tur atkal jāsaprot, ka tie mazie vidēji uzņēmumi, ja mēs viņiem ieliktu, es nezinu, nosacīt 20 eiro komisiju mēnesī, tas atkal nestrādātu priekš viņiem. Sebanka arī nē. Mūsu banka pieņēma lēmumu šīs investīcijas tajā brīdī neveikt,
jo tas apjoms arī, cik uzņēmumi šajā rezīmā darbojās, ir samazinājies pēdējo 5-6 gadu laikā no 50 tūkstošiem uz mazāk kā 10, kas, protams, arī liek mums vērtēt, cik mēs varēsim uzturēt šo te pakalpojumu, cik viņš varētu būt arī ienesīgs. Un ne arī Luminor banka, un ne arī citas. Un vienīgā, kas šo kontu nodrošināja gan pašā sākumā, gan šobrīd, ir plašākai publikai maz zināmā Industra banka. Un kādēļ ieviesa viņi? Mēs šo vairāk uztvērām kā teiksim, tādu iespēju parādīt arī maziem uzņēmējiem, saimnieciskās darbības veicējiem, ka kādam viņi rūp, un mēs bijām gatavi vienīgie ja, tās rūpes uzņemties un parādīt to, ka mums rūp. Jeb var saprast drīzāk mārketinga negluži peļņas nolūkos. Un jā, galvenā problēma, par ko bankas jau esot arī brīdinājušas finanšu ministriju, ka ideja jau laba, vienkāršot nodokļu norēķinus, bet bijis jāpadomā par plašāku šāda konta pielietojamību. Mums, piemēram, tie, kas papildus piepelnās nekustamā īpašuma izīrēšanu, viņiem ir cits nodokļu režīms, 10%, viņiem šis nav interesanti. Papildus tam arī uzņēmumi vai mazie uzņēmēji, kuriem ir, teiksim, izmaksas, ko norakstīt, viņi izvēlās parasto režīmu, un sanāk, ka tas tvērums pret to kopējo aktīvo cilvēku skaitu ir neliels. Un idejas un ierosinājumi ir bijuši, norāda finanšu nozares pārstāvis. Piemēram, parastajā pašnodarbinātā režīmā arī šo kontu varētu izmantot, ja nodokļu režīmas likumā ļautu izmantot pieņēmumus vai fiksētus rādītājus, kā aprēķināt pēc formulas maksājumu nodokļu ar efektīvo procentu likmi. Tam īsti finanšu ministrija vēl tik varbūt novatoriskai pieeja tāda tiešām arī nedīvuma gatava, bet varbūt nākotnē būs. Teoretiski principā teoretiski, kaut ko jau varētu izmantot arī PVM maksātājiem, bet tas ir drusci pas sarežģītu, bet nav neiespējami. Bet es neesmu bijis līdz šim sajūtas tādu padziļinātu interesi no valsts par to domāt. Un galu galā no finanšu ministrijas puses izgāzās arī plāns, ka šo kontu plaši lietos mūziķi un radošo industriju pārstāvi, par ko runāja Račs. Gan 2023. Gadā, gan arī 2024. Gadā par spīti plānotajām izmaiņām spēkā tomēr tik atstāta sistēma, ka viņiem nav jāreģistrējas kā saimnieciskās darbības veicējiem un ka viņi var saņemt autora atlīdzības, no kurām nodokli arī 25% apmērā jau norēķina un samaksā pasūtītājs. Un tas sanāk vēl ērtāk. Bet 2025. Gadā, nākamgad, vai atliks atkal un Industra banka? Tomēr cer, ka ne. Tas ir nodokļu režīms tiks izbeigts, tad tur parādīsies vēl vairāk 10 000 potenciālo klientu, un tad iespējams vienkārši tas biznesa apjoms jau būs tāds, kad arī cits banks būs gatavs startēt šī projektā. Bet vai atcels? Nu redzēs, vēl jau tikai pavasaris. Un šim jautājumam allaži bijusi opozīcija. Dānija arī, kā piemēram, viņiem autora atlīdzības saņēmējiem ir atsevišķi nodokļu veids. Tas ir tāds, kāds šobrīd mums Latvijā ir ilgi pastāvējis un kāds vēl šogad ir atstāts. Tāpēc, ka visbiežāk autora atlīdzības saņēmēji ir mākslinieki. Arī praksē strādājot ar māksliniekiem, viņi bieži vien nesaprot no nodokļiem vispār neko. Un ja viņiem tūlīt liks reģistrēties par saimnieciskā darbības veicēju, ja pašnodarbināto un uzvelst to nodokļu nastu uz viņiem, tur gan es uzskatu valsts noteikti zaudēs nodokļus, jo tur būs vairāki nodokļu aprēķini nekorekti, nepareizi. Un tas es uzskatu nevajadzīgi. Bet ja par nodokļiem nesaprot neko un atzīmējam, ka tā var būt arī ar citu profesiju pārstāvjiem, vai valsts ieņēmumu dienests maz ļoti prot izskaidrot, piemēram, saimnieciskās darbības ieņēmumu konta darbību? Redziet, ka ir šajā, it kā ir informācijas laikums, informācijas ir ļoti daudz, bet kvalitatīvas informācijas un saprotams informācijas ir maz. Un arī kādreiz konsultācija atnāk pašnodarbinātā persona un saka, es to lasīju, nu visu kaut ko lasīju, bet es neko nesaprotu, kas man tagad jādara. Iespējams, ir vajadzīga vairāk informācija par to. Arī pašam valstiņam dienestam varbūt vairāk vai kaut kāds informatīvās kampaņas, YouTube webinārus rīkot, lai cilvēki sadzird to. Finanšu ministrija teju ik gadu glītos plakātos pilsētas ielās cilvēkiem uzskatāmi stāsta, cik un kam aiziet valsts budžeta nauda. Bet kāda glīta grafika vai videoklips par to saimnieciskās darbības ieņēmumu kontu, kā saka, vieglajā valodā ir? Nu, it kā ne. Neatrodam. Atrodam tikai šādu aptuveni 20 minūšu garu semināru ierakstu, kas, piedodiet, drīzāk ir paraugs nevis kā vajag, ko prezentēt un reklamēt, bet kā nevajag. Bet nu labi, var jau arī piezvanīt un pajautāt. Un valsts ieņēmumu dienests piedāvā konsultācijas. Un zvanām, un tēlojam nezinīšus un jautājam, kā rīkoties kā privātskolotājam.
Es gribētu nu, tā kā nevis pāriet pilnībā uz pašnodarbinātību, bet strādāt un tā kā tādu papildus darbiņu par privātu skolotāju. Es gribēju vienkārši saprast, kā tur labāk tos nodokļus maksāt. Nu, divi varianti ir kā tādi, ja jūs papildus vēl saviem tiešiem darba pienākumiem gūstat ienākumus no šādā veidā, ja kā privāts skolotājs, ja, tad reģistrē šo saimniecisko darbību un tad ir iespēja izvēlēties vai nu maksāt mikrouzņēmumu nodokli vai arī strādāt kā pašnodarbinātai personai maksāt sociālo un iedzīvotāju ienākumu nodokli. Laipni un saprotoši un pacietīgi izskaidro, ja izdevumu nav, kā tas varētu būt privāts skolotājiem, tad labāk mikrouzņēmuma nodoklis. Un ja tā, kā tad tur tālāk ar to nodokļu nomaksu? Būs jāsniedz mikrouzņēmuma nodokļu maksātāja deklarācija vienreiz ceturksnī. Vienreiz ceturksnī, jā. Jūs sanāk, ja tagad, piemēram, jūs martā reģistrējaties, ja tad līdz 17. aprīlim un tā uz priekšu, ja sanāk, tad 17. jūlijs, 17. oktobrs un 17. janvārs. Ak tā, un jānāk uz vietas? Nē. Caur RDS sistēmu, jā, tur nav nepieciešams ne klātien, neko, saprotot. Pirms tam jums galvenais ir saprast, kāds būs tas darbības veids, jo tur reģistrācijas veidlapā prasīs, šo nāca divi kodu, ja tur ir aprunāties ar centrālā statistikas pārvalde, viņi konsultē, kurš kods ir piemērotāks. Vēl jāzvanos statistikas pārvaldi. Un vēl tas. Un visu tā kā izrunājam, bet par saimnieciskās darbības ieņēmumu kontu viņa nesaka ne vārda. Tiešām neko. Mēs arī nejautājam, jo kā gan varam zināt to pajautāt, jo esam nezinīši. Bet tā arī saruna noslēdzas un par kontu neko neuzzinājām. Aizmirsa. Nezināja pati, nezinām, bet varbūt tomēr aiziet klātienē, kā saka, aci pret aci. Un arī tādas konsultācijas vid piedāvā. Jā, bet tikai jāpierakstās. Un tikai mazliet jāpagaida. Un cik ilgi? Jā, kaut kāds mēnesis, kaut kas tāds apmēram. Es domāju, ka pat vairāk šobrīd. Jeb kaut kad maijā. Paldies. Bet kā piemēram pats Reiras vērtē šādu valsts politikas iznākumu? Viss izdevies? Mēs radījām tādu mehānismu, un nu, viņš netiek lietots. Nu, tad ir jautājums par ieganstu un nu, šādām lietām, piemēram, mikrouzņēmumu nodokļos, jo pēc reformas, pēc minimālās sociālo iemaksu reformas, tātad mikrouzņēmumu maksātāju skaits samazinājās. Nu, ļoti nozīmīgi. Nu, tas nozīmē, ka daudzi šo izmantoja, un tas arī nebija jāpierāda, izmantoja optimizācijas schēmā. Un ieviešot nu, šādu kontu un ieliekot minimālos nepieciešamos rādītājus, tātad minimālai algai, nu, šī optimizācija tādā veidā vairs nav iespējama. Un patreiz šo kontu lieto tie cilvēki, kuri reāli ir mikro uzņēmēji šo saimnieciskā darbības kontu un tie cilvēki, kuriem tas ir reāli nepieciešams. Un tātad sanāk aptuveni 230 cilvēku. Vai tiešām? Un kā tomēr nepārāk veiksmīgu šī visa iznākuma vērtē vid jaunā ģenerāldirektore. Un te ir darbs kopā nodokļu pilnveidus darba grupā, kas šobrīd skata arī darba spēka nodokļus. Līdz ar to šie mazie režīmi arī ietilpst šajā darba spēka nodokļu kategorijā. Mēģināsim padarīt tiešām to vieglāku, lai arī pavairot šo klientu skaitu, un tad arī bankas, varbūt citas bankas pievienosies. Ja mēs runāsim jau par 10 000 cilvēku, kas varētu izmantot šo saimnieciskās darbības ieņēmumu kontu, tad arī citas bankas noteikti pievienosies un paplašinās šo pakalpojumu klāstu no banku puses.